klusu draudzi. Dzīva Dieva draudze nav klusa, viņa ir aktīva, viņa ir dzīva. Tādēļ tu sauc par dzīvu Dieva draudzi. Es jums parādīšu šodien rakstu vietas, kur pilnīgi bija dīvainas notikumi, kad svētais gars iejaucās, viss mainās. Tāpēc jau arī pats Samuels vecajā derībā. Viņš saka, ka tu kļūsi cits cilvēks. Nu tā tad ne tāds cilvēks, cits cilvēks. Saproti? Tagad es jums vienkārši vienu rakstu vietu, burtiski. Lūdzu, nu sadzirdiet. Es zinu, ka jūs sadzirdiet. Ebrejiem 9. nodaļa ebrejiem. Jewish people, not for Latvians, ne priekš latviešiem, bet ebrejiem. Un tas ir tik spēcīgi, ja jūs to sadzirdīsiet, jūs dzīvi mainīsiet. Neviens jums nevarēs ieskaidrot, ka kaut kas ar jums nav līdz galam kārtībā. Nav tāda cilvēks, varat to ieskaidrot. Neviens jums nevarēs ieskaidrot, ka jūsu derība ar Dievu nav līdz galam kvalificēta. Neviens jums to nevarēs izdarīt. Pāvils tātad, jo Kristus, skatieties, tas cits tulkojums, tāds pavisam tradicionāls latviešu bībeles tulkojums. 24. pāns, 9.24. Jo Kristus neiegāja rokām darinātā svētnīcā, kas būtu patiesās svētnīcas atveidols. Nu, tā kā veidots. Bet pašās debesīs. Kristus iegāja pašās debesīs. Lai no tā brīža stāvētu par mums Dieva vaiga priekšā. Tiem, kam nav skaidrs, vai kāds par jums stāv, aizstāv, palīdz, kvalificē, šeit ir rakstīts. Viņš to dara. Dzirdējāt tikko, tas ir rakstīts? Ok? Jūsu piedzimšana no augšas šodien. Kristība svētā garā un tēvā. Vai, ko viņi notiek tagad? Ejam tālāk. Viņš neiegāja, lai daudzkārt pienestu upurim pašu sevi. Viņš to nedarīja. Lai darītu to atkārtoti, daudzkārt, vairumtirdzniecībā, pirmoreiz nesanāca, izdaram vēlreiz. Ja vakar sadarīju, šodien tā esam pa jaunu. Nē, to viņš nedarīja, tas te ir rakstīts. Viņš neiegāja, lai daudzkārt pienestu upurim sevi pašu, kā augstais priesteris katru gadu ieiet svētnīcā, pienesot ikreiz cita asinis. Tātad, viņš runā ar ebrejiem, ebreji saprot, kas notiek. Ja, viņš zina, ka katru gadu ziedo kādu dzīvnieku par saviem grēkiem. Ja? Saprotiet? Viņš to nedara. Vienreiz un vienreiz darīts uz mūžiem. Jo tad, kopš pasaules radīšanas, viņam būtu vajadzējis daudzkārt ciest. Dzirdējāt, ko es teicu? Bet viņš laiku beigās reizi par visām reizēm ir atklājies, lai izdeldētu grēkus. 2 atslēgas vārdi. Laiku beigas. Kas bija trešdien? Laiku beigas. Un ko izdarītu? Izdeldētu grēkus. Sevi pašu upurētos. Viņš ir modernāks tulkojums latviešu bībelē. Jo Kristus nav iegājis rokām taisītā svētnīcā, pat tiesās attēlā, bet pašās debesīs, lai tagad par mums parādītos Dieva vaiga priekšā. Nevis, lai sevi bieži upurētu, kā priesteris ik gadus ieiet svētnīcā ar svešām asinīm. Citādi viņam būtu pienācis bieži ciest no pasaules iesākuma. Bet tagad viņš vienu laiku galā ir, tagad viņš vienreiz laiku galā ir parādījies, lai iznīcinātu grēku, sevi upurējot. Vai grēks vēl ir? Te ir rakstīts, tā jaunā derība. Grēks ir ko? Iznīcināts. Tas nav Bībelē? Ir Bībelē. Jūs bībelītēs arī. Labrīt, labvakar. Latvija. Draugi, kādā svaidījumā mēs dzīvojam? Ja mēs dzīvojam nosodījuma svaidījumā, ja mēs dzīvojam Samuela svaidījumā,
ja mēs dzīvojam saules veidījumā, un es par to šodien runāšu, tad mēs dzīvojam grūti. Bet ja mēs dzīvojam tajā, ko mēs tikko izlasījām, tad mums viss ir kārtībā. Te bija tā rakstīts tikko. 3 lietas. 1 upuris, 1 Jēzus, 1 Tēva priekšā. Par. Aleluja. Grēks ir? Viss. Nopietni. Iznīcināts? Nē. Te ir parādījies, lai... Jā, iznīcināts. Es gribēju tevi. Saproti? Punkts. Iznīcināt, mīris, nāve. Nav variantu. Kas ar mums notiek, ja mēs sākam šaubīties? Mēs sākam mētāties. Sākās duāli. Bišķiņ tur, bišķuciņ šiten. Dievs ir labs, nu jā, bet mēs lasam par Samuelu. Šodien es gribu nedaudz pieskarties gan Samuelam, gan Svētajam garam. Man ir 2 dievkalpojumi vienā laikā, bet es saprotu, man jārunā 2 reiz ātrāk. Lai mēs varētu visu paspēt. Iespējams, es visu nepagūšu, bet es uzņēmu tādu kursu. Pagājušo mēnešu sākumā es uzņēmu tādu kursu, kad es saku runāt par vienu to pašu tēmu no dažādiem aspektiem, pieskaroties no visām pusēm. Man Svētais Gars parādīja, ka tā būs labi ar jums strādāt, ka tā būs labi sludināt, ka tas ir svaidīt, ja mēs ejam caur vienām tēmām, bet ilgāku laiku. Ja? Forši. Šodien man ir jārunā par Saulu, Samuelu un Svēto garu, un es nevaru neko izdarīt. Man nepatīk līst vecajā derībā. Es to uztveru kā tādu, teiksim, atkāpšanos. Bet es jau jums esmu teicis, ka pat vecajā derībā jūs varat atrast žēlastības vēsti. Un tā hypergrace ir svarīga. Tas redzēt īstu dzīvu Dievu tajās situācijas un redzēt, kur viņa nav. Kur viņa nav. Es gribu, lai jūs turiet savās sirdīs un dievkalpojuma beigās atcerieties, par kādu Dievu mēs runājam un kādu Dievu sludina Jēzus. Ja jūs tagad atcerieties kādu Dievu, noraksturojiet man, kādu Dievu sludina Jēzus, 2, 3 vārdos. Kādu jūs ziniet Dievu? Aba Tēvs, mīlošs Tēvs. Yes, ir rakstīts, ka viņā nav Судья. У вас есть камни? Kartoška есть. Labs Tēvs, nav viņā tumsas. Viņš nav pelēks. Viņš ir labs Dievs. Viņš ir mīlestība. Mums tik ļoti patīk pēdējā laikā, tikko es skatījos atkal Ņujorkas to bišopu sievieti, kas runāja. Ja? Man bija tik ļoti kauns, ka tas bišops runāja. Un es esmu nokomentējis TikTokā pārkāpjot savus principus. Es parasti nekomentēju, bet es jūtos iekšēji, ka man vajag uzrakstīt. Es uzģenerēju ļoti smuku atbildi angliski un sāku likt visās vietās, kur es redzēju, ka šo te bišopu sievieti Trumpa inaugurācijas dienā, ka viņi faktiski runā no LGBT plus pointa, bet viņa to tā noklāja. Viņa tik viltīgi to noklāja, ka parasti cilvēki, kuri neredz dziļāk, viņi ir apmānīti. Viņi domā, redz, šī sieviete ir mācītāja, un viņa aicina Trumpu būt žēlsirdīgam. Jā, un tas, kas ir ar mums ir jāiemācās šī laiku metā, šī paudzē, šī dzīvē, šī laikmetā, kad mēs esam pārdevis, kad mēs esam cits cilvēks. Mums ir jāpārstāj būt emocionāliem kristiešiem. Kristus savā būtībā tev liek redzēt cauri, tev ir jāredz cauri. Un redzēt cauri ir garīgums, nevis dvēseliskums. Tas ir tas, par ko Pāvils runā. Nebija Jēzus, piedodiet arī kāds. Un Pāvils sacīja to arī runā, ka nemīliet to, kas pasaulē. Pāvils to pārfrāzē. Pasaule nenozīmē nemīlēt Mercedes-Benz vai luxury lietas. Pasaule nozīmē domāt pēc miesas, kad es varu ar upuru palīdzību tikt glābts. To viņš domā. Pasaule nozīmē tava emocionālā labklājība. Man ir tik forši, un es ļaušu tam notikt. Sorry, dažreiz tev nebūs forši, tāpēc, ka tu esi no augšas. Un tu mācies pateikt, tā nav pilna taisnība. Tas nav pareizi. Tas ir pārāk ērti jums, bet Jēzus to traktē savādāk. Vai ir forši? Tas ir garīgi.
mēs lasām Samuelu, un mēs visi zinām šīs rakstu vietas, izņemot tos cilvēkus, varbūt, kas ir jauni pienācēji Kristu, kas ir jaunpienācēji Kristus miesē draudzē. Bet es palasīšu šīs vietas, es gribu, lai jūs izbrauciet viņām savā galvā, savos failos cauri, un varbūt, ka jūs kaut ko vēl citu ieraudzīsiet. 1. Samuela 10:6 tika nolasīts šodien par jums, un es to lasu ar jaunas derības spēku jūsu dzīvē. Tas ir aktīvs. Nav neviens, kas varētu atcelt šo svaidību. Neviens. Tas ir Kristus svaidījums. Jauna dzīve. Jauna derība. Tā ir jūsu uzvara. Tas ir iespolējis jūs, un jūs bēgam no tā neaizbēgsiet. Un tas ir labi, jo es jums vēlu labu, Dievs jums vēlu labu, un tas tikai jūs ienes vairāk Dievu klātbūtnē. Tas ir forši, draugi. Svētības vārdi ir labi. Lāsts nav spējīgs izdarīt neko. Burtiski neko. 1. Samuela 15:10-11. Tā kunga vārds nāca par Samuelu sacīdams, es nožēloju, ka es esmu iecēlis Saulu par ķēniņu, jo viņš ir novērsies no manis un nav izpildījis manus vārdus. Šis ir fundamentāla atslēgas vieta, kas faktiski tev liktu aizdomāties par to, kas ir Samuelā patiesībā rakstīts un kas ir šis te viss stāsts. Redzi, kas sarakstīja šo te 1. Samuela nodaļu? Pasakiet man lūdzu. Kas viņu rakstīja? Kā jūs domājat? Samuels, protams. Tā ir 1. Samuels. Nopietni, tas ir Samuels, kas Halleluja. Tas ir traki. Un kad mēs lasām Samuelu, tad mēs redzam, šī raksturvieta parāda to, ka viņš rakstot par savu to darbu, par savu lietu, ko viņš darīja. Viņš tiešām pārdzīvoja par Saulu, kad Sauls nepildīja tos uzdevumus, kurus Samuels viņam kā pravietis deva. Interesanti. Kad jūs iedomājaties tagad sev šī situācijā, ka ir viens, teiksim, kā mums draudzēs bija biznesmenis un viens bija garīgais. Un tad, kā saka, ķēniņa svaidījums un pravieša svaidījums. Mēs visi to zinām, esam dzirdējuši. Ja? Un teic, skatieties, tam pravietim galīgi nesanāca to ķēniņu sadarīt lietas tā, kā viņš bija iedomājies. Ja? Un viņš ir noskums. Un tad viņš dod informāciju tālāk. 1. Samuela 15:23-28. Ja nepaklausība ir kā burvības grēks un stūrgalvība ir kā dievkalpība, un elku pielūgsme, elkalpība. Tāpēc, ka tu esi noraidījis kunga vārdu, viņš tevi ir noraidījis kā ķēniņu. To atkal saka pravietis Samuels. Kā viņš to saka? Saulam. 1. Samuela 16:1. Un kungs sacīja Samuelam. Viņš sacīja tam vīram, kurš ņēma to uzrakstīja. Kungs sacīja Samuelam. Samuela grāmatā. Cik ilgi tu sēros par Saulu, kur es esmu noraidījis kā ķēniņu par Izraelu, piepildi savu rago ar eļļu un ej, es tevi sūtīšu pie Josejas, Betlēmiešu, jo es esmu izraudzījis sev ķēniņu no viņa dēliem, ja tu runa par Dāvidu. Okay? To saka Samuels. 1. Samuela 14. Bet kunga gars aizgāja no Saula un to mocīja ļauns gars no kunga. Jūs nopietni, mēs lasām vienu bībeli. Es jau nolasīju 4 vietas, tur ir doma, tur ir fokus. 1. Samuela 16:15-16. Un Saula kalpi. Pēteris, Jānis, tur visi džeki, kas apkārt. Saula kalpi. Viņam sacīja, redzi, mēs zinām, ka no kunga nāk ļauns gars, kas tevi nomāca. Ļauj mūsu kungam pavēlēt, lai tavi kalpi meklē kādu, kas būtu prasmīgs spēlētājs ar arfu, un tad, kad tas nāks no tevis un spēlēs, tev būs labāk. Kas to saka? Samuels savā grāmatā, pēc šo te informāciju Saulam saka viņa
rokas puiši. Bet viņi zina, ka no tā kunga nāk ļauns gars. 1. Samuela 18:10, un es gribu, lai jūs esiet šodien brīvībā. Tāpēc, ka mēs to darām. Nākamajā dienā ļauns gars no Dieva nāca pār Saulu, un viņš mājās sāka pravietot, bet Dāvids spēlēja ar loku tāpat kā iepriekš. Tātad Saula garīgais stāvoklis pasliktinās. Samuela 19:9, un ļaunais gars no tā kunga atkal nāk par Saulu, kad viņš sēdēja savā namā ar šķēpu rokā, un Dāvids spēlēja uz harpas, viņš spēlēja ar roku. Kā jūs domājat, uz ko es velku? Saulam bija slikts garstāvoklis. Ziniet, ko nozīmē, ja jūs padziļināt skatu ļoti precīzi. Tad, kad jūs sākiet skatīties ebreju valodu un šos te tulkojumus, kas tieši attiecās uz Saulu un Samuelu, Samuela vārdi, kas tiek izteikti, ir daļēji, kad viņš saka ļaunais gars, bet daļēji tiek izņemts kā slikts garstāvoklis, mentāls slikts stāvoklis, nevis garīgs stāvoklis. Ļoti svarīgi to saprast. Tagad, jūs esat gājuši uz draudzēm gadiem, un jums ir izveidojusies konstrukcija. Kad jūs neklausiet mācītāju, vai jūs neklausiet kādu pravieti, tad agri vai vēlu jums ir ritenī koks. Un ko jūs esat dzirdējuši, es zinu, ka daudz no jums varbūt ir citā līmenī, bet es gribētu iztīrīt vēl pēdējās paliekas, tā muļķībā, kad jūs varētu iedomāties, ka no Dieva, no kunga nāk ļaunais gars. Kad Dievs, Tēvs, varētu pāriet pēkšņi pelēkajā zonā un sākt jums sūtīt ļauno garu, lai jūs pārbaudītu, lai par jums, atriektos jums, jo Dievs taču ir atriekies. Es nezinu tādu Dievu, tāpēc, kad es lasu jauno derību un kontroversāli, es lasu jauno derību un Jēzus Kristus stāsta par savu tēvu, par tām debesīm, kurām mēs ticam, jo es esmu kristietis, es neesmu saulietis, es neesmu samuēlietis, es neesmu mozietis, es esmu kristietis, un es ticu Jēzum Kristum, kurš ir dzīves augšām cēlies, lai es dzīvotu. Lai grēks būtu uzvarēts. Saprotiet? Mēs dzīvojam kurā svaidījumā, es jums jautāju? Kur jūs atrodieties? Pusēnā vai dzīvē? Lūk, jums ir Bībele. Ņemiet šo Bībeli. Ņemiet dzīvu vārdu. Sākiet dzīvot. Nav. Sauls rakstīja. Mēs bieži vien traktējam veco derību, un viens no aspektiem ir tāds, ka tajā laikā cilvēki vai nezināja Dievu, kā teica precīzi Jēzus. Precīzi Jēzus pateica, jūs Dievu neziniet. Ar ko runāja? Ar tādiem Samueliem. Precīzi. B. Viņi noslēdz derību ar citu Dievu. C. Viņš interpretēja Dievu pēc savas sajūtas, pēc savas balieziešu tradīcijas, pēc savām uztverēm, pēc savām domām. Mēs to ņemam, kā saka, tas ir iecirsts akmenī. Viss, tā ir absolūtā taisnība. Tas ir uzrakstīts tur. Apstājies, apsēdies, padomā, vai Jēzus, kuram tu tici, kā kristietis, tu kā luterāns, tu kā baptists, tu kā pareizticīgais, tu kā, vienalga, kas tev ir pa labelu. Vai tu kā kristietis, kā Jēzus, tu saproti, ko tu tur lasi? Tu saproti, kas tur ir teikts, par ko ir runa? Vai tu sevi grūti zemē un vēl uzliec plinti virsū un vēl citus parādi savu līdzi? Citus vēl parādi savu līdzi. Tu gribi būt gudrāks, tu gribi izlikties lielāks pravietis, garīgi autoritāte. Kas tev autoritātes nepietiek? Tev svētais gars ir svaidījis. Tu personīgi zini svēto garu, tu personīgi zini Dieva dēlu, kurš stāv paša galvenā priekšā un runā par tevi. Tu viņu personīgi zini. Kas tev vajag? Īpašu cepuri, ka tu esi svaidītājs? Sorry, stāsti, cik gribi, muļķības. No tā tu svaidītāks nebūs.
Ja tu zināsi dzīvu, ja tu būsi iekšā svaidījumā, kas ir no svētā gara, tu būsi ļoti autoritīvs. Tu būsi svaidīts. Tā ir mīlestība. Milzīgs spēks. Milzīga autoritāte. No pelēkuma uz gaismu. Samuels, kā viņš varēja Dievu zināt? Ja Amosu tautu viņš vienkārši paņēma. Ja amasieši 3 paudzes atpakaļ izdarīja kaut ko ļoti sliktu. Kad Izraels gāja, noņemsim nost, ka Izraels bija Dieva tauta. Noņemsim vienkārši. Tie bija cilvēki, kuri gāja. Tie bija cilvēki, kuri gāja kaut kādās darbos. Un šī gadījumā viņi pārcēlās no pilsētas uz pilsētu. Un amasieši rīkojas nepareizi. Viņi bija agresīvi. Viņi izdarīja arī slepkavības. Nebija labi. Galīgi nebija labi. 3 paudzes atpakaļ. Tu man reprezentē Dievu kā atriebes Dievu? Mīļais cilvēks. Nezinām mēs tādu Dievu. Samuels zināja. Viņš zināja atriebes Dievs. Viņš atriebs pēc 3 paudzēm amasiešu genocīds. Visus novākt. Bērnus novākt. Suņus novākt. Mērkeķus novākt. Sievas novākt. Tēvus, visus novākt. Un Sauls pažēlo vienu cilvēku. Sauls izdara kaut ko labu. Samuels atnāk pie viņa par to, ka tu neklausīji Dievu. Tev Dievu gars tiek atņemts, un tagad tev viss ļaunais gars pār tevi. Un cauri ir tevi. Un pats paņem zobenu, pats paņem ieroci un nogalina to cilvēku. Būdams Dieva pravietis. Dieva pravietis. Come on. Tas ir Dievs, kuru viņi mums reprezentē. Jēzus atnāca un teica pilnīgi kaut ko pretēji. Tur, kur ir jābūt taisnībai, patiesība, taisnība, kā lai pasaka? Kur jāuzvar ir absolūtai patiesībai, ja? Taisnībai. Jēzus saka, mēs darīsim pilnīgi savādāk. Es paņemšu uz sevi to. Es to izdarīšu. Es paņemšu uz sevi, lai viņi dzīvotu. Tas kretīns tur aiz stūra, kas izdarīja tos nenormālās lietas. Jēzus pateica, es paņemšu viņu uz sevi, jo viņš nesaprot, ko viņš dara. Viņš nesaprot, ko viņš dara. Es paņemšu viņu uz sevi, es viņu saprotu, es viņu mīlu, es esmu par to cilvēku. Es atdošu savu dzīvi. Un es viņu paņemšu sev līdzi. Atcerieties vienmēr, ka jūs gribiet taisnību kādam, kurš nav kristījies ūdenī, kādam, kurš nav pieņemis ar muti Jēzu, kādam, kurš nav noskaidījis pietiekam daudz pantiņus. Atcerieties tos džekus, kas karājās Jēzum krustam blakām. Piedodiet par manu leksiku. Atcerieties tos cilvēkus, kas karājās. Un atcerieties Jēzus sarunu. Un man vienmēr ir jautājums, ko viņš teica tam cilvēkam, kas karājās viņam blakām? Jēzus, ko teica viņam? Viņš te teica viņam, tev ir jānoskaita grēku nožēlas lūgšana tagad, un pēc tam jāiet manā dušā, lai es tev varu nomazgāt. Jo ūdens kristība patiesībā neko vispār citu nenozīmē. Tāpēc, ka ūdens kristība ir kultūra vēsturiskais mantojums ko mēs uzzinām no Nikodēma, no farizēju tradīcijas, pirms viņi iet svēto svētajā. Labrīt! Viņš šiem neteica, ej tagad kristies ūdenī. Viņš teica, tu ar mani būsi debesīs. Ir taisnība? Vai es kaut ko fantazēju atkal? Mums ir vairāk evaņģēliju. Mums ir evaņģēlijs tāds, mums ir evaņģēlijs priekš politiķiem, mums ir evaņģēlijs priekš maisaimniecēm, mums ir evaņģēlijs priekš dzērājiem uz ielas, priekš armīniekiem, mums ir priekš kalpiem, priekš uzvarētājiem, vai priekš vergiem, vai priekš dēliem, vai mums ir viens evaņģēlijs. Labā ziņa, labā vēsts, hyper grace. Es atnācu uz šo pasauli, lai es jūs izglābtu. Es tevi saprotu, es tevi kvalificēju, es tevi mīlu. Tev tas nepielēc, bet es tevi zinu. Es tevi zinu, es tevi zinu, es tevi zinu, es tevi saprotu. Es arī jūs mīlu, tāpēc kliedzu. Ok, šoreiz no sirds.
Pagājušais nebija. Mateja 3.16. Un Jēzus tika kristīts, un viņš nāca no ūdens, redz, debesis tika atvērts, un viņš redzēja Dieva garu, kā balots nāca un apmetās uz viņu. Skaties, arī cita rakstuvieta par kristību, kas tiks kristīts no ūdens un gara. Ja? Vecā derība tā nav jauna derība vēl, tā ir vecā derība. Viņš iet Jordānas upē. Jānis Kristītājs ir vecās derības kalps. Viņš kalpo vēl pēc vecās derības un Krista cilvēks sagatavo šai te pārvērtībai gada laikā, kur būs vēl tas lielais upuris. Nejauciet lietu būtību. Un tad, kad es jums saku, kad jums ir jākristās ūdenī, rakstīs tā, ka tas cilvēks netiks izglābts, kurš netiks kristīts ūdenī un no gara. Ir tā? Re, kur ir Pāvers. Un ziniet, ko tas nozīmē? Kāpēc viņš to stāsta, mīļie draugi? Es jūs gribu atbrīvot. Tieši tāpēc, ka viņš to runā vecajā derībā. Vai viņš arī runā ar tiem cilvēkiem, kur saprot veco derību. Jo tas nozīmē, ka tev ir jābūt kristītam kā vecos laikos, un tev ir jānomirst priekš vecā, lai tu dzīvot priekš jaunā. Un tad ir šī te kristība garā. Kristība garā ir cita veida ticības konstrukcija. Ja gribiet runāt radikāli, priekš sevības, spoguli, es ticu citam Dievam. Nekā Mozus, nekā Abrahams. Tā ir patiesība. Jo tu tici tam Dievam, kuru Jēzus reprezentē. Aba tēvs. Pilnīgi pretējs raksturs. Pilnīgi pretēji uzvadība. Pilnīgi pretējs spēks. Tur ir ar nāvi, tur ir ar bailēm, tur ir ar manipulāciju. Šeit ir dzīvība, šeit ir uzvara, šeit ir augšām celšanās. Cits Dievs. Traki. Ja kāds tev to ir, ja tu esi, es nevaru gribēt, lai tu nedēļas laikā atnāc nākot uz šeien, uz mūsu draugu. Neviens to no tevi negaida. Negaida neviens. Kad tu pēkšņi tā kā, es pēkšņi tagad saprotu pilnībā jauno darību. Nu nebūs. Varbūt brīnumi notiek. Visādi varbūt. Bet es zinu, ka konstruktīvi, solīti pa solītim, tu esi dziļāk iekšā. Dziļāk un dziļāk. Tas reliģiozās konstrukcijas, viņas beigsies. Un jo ātrāk viņas beigsies, jo vairāk tu dzīvos, jo ātrāk viss tas aizies pagātnē, jo tā būs tava dzīvība. Jo tā nav beigsies tavas vairāk dzīvības. Vienkārši brutāli tā. Atdodies Dievam, atdodies Jēzum, nedomā. Atdodies viņa Dievam, atdodies viņa tēvam. Viņš ir uzvara. Un tā ir atbilde visiem praviešiem, visām konstrukcijām, visiem tiem, kas baidās no rītdienas, visi tie, kuri domā, ka vēl kaut kas ir procesā. Mīļie draugi, ziniet, kas ir procesā? Jūsu bēnišķīgais raksturs. Visi grib ticību, kā melns aiz naga, lai paceltu kalnam, teiktu, ej un lido. Visi grib. Visi kristieši zina, ka mums ir dots spēks, ka mēs varam pateikt šim kalnam celies un staigā. Kad jūs izauksiet, un mēs ar jums kopā, es arī, kad es izaugšu, mēs sapratīsim, ka labāk, lai tā nav. Ja mēs sāksim tagad iet pa ielu, un mums būs priekšā māja, kura mums traucē, Andrs zina, ar mašīnu vai riteni traucē, celies malā. Jūs variet iedomāties, kāds hauss sāksies. Sāksies precīzi tāds hauss, kādu gribēja par mūsu pasauli izveidot cilvēku, kas maina ekoloģisko sistēmu. Sāksies tāds vaiprāts uz zemes. Tāpēc šis te nestrādā tā, jo mēs neesam mazi bērni. Es gribu nebūs. Būs mīļš Dieva vējš tavā dzīvē. Es arī tevi gribu. Es gribu būt tavā dzīvē vairāk. Es gribu būt ar tevi kopā vairāk. Es gribu ar tevi draudzēties. Es gribu, lai tu sajūti manu siltumu. Es gribu, lai tu sajūti manu spēku. Un tad mēs parunāsim, kā viss tas tur tālāk būs. Uzticies man, Jēzus saka, uzticies man. Es esmu izdarījis. Svētais gars ir šeit. Tas ir diezgan būtiski. Apstuļu darbi 1.8. Nē, Jāņa 14. Daudz par to esam runājis. Jāņa 14, Jāņa 15. Jūsu konkrētās vietas kristieši, kuras jums būtu jālas, kuras jums būtu jāsludina. Viņš ir patiesības gars, kuru pasaule nespēja saņemt. Kāpēc nespēja saņemt pasauli? Kāpēc viņi nevar saņemt Dievu garu? Tāpēc, kad viņš runā par pasauli, kuru var saņemt tikai piedošanu caur grēku nožēlu. Skaties, veco sistēmu, upuri. Viņš runā par pasauli, patiešām tas tā ir.
Nejauciet lietas, kad iet runa jaunajā derībā, vai jebkur, kur mēs lasām par pasauli, viņš runā par to konstrukciju, pret kuru cīnījās Pāvils. Un Pāvils cīnījās pret konstrukciju, ka viņš ar ebrejiem runā, vai romiešiem viņš saka, šīs pasaules konstrukcija ir mani darbi. Es biju šodien uz draudzi, es esmu svēts. Es noskaitīju lūkšanu, es esmu svēts. Nē, svēts ir tavs status garīgajā pasaulē. Svēts nav tava mute. Svēts nav tavi darbi, draugi. Svēts ir nevis tāpēc, ka tu, bet tāpēc, ka Jēzus. Tāpēc ir svēts. Jums nav variantu, jūs iet iekšā. Halleluja. Un, ja mēs lasām par 18, tad Jāņa 14 patiesības gars, ko nespēj saņemt pasauli, jo tā viņu neredz un nepazīst. Vai viņi pazina Jēzu? Nē, Jēzus pie viņiem atnāca kā gars, kā Dieva gars, kā Dieva simbols. Viņi teica, nē, mēs jau farizēji, mums viss ir kārtībā. Mums ir sinagoga, mums ir templis, mums ir jāšanas. Tu ej prom, mēs to neatpazīstam. Viņi neatpazina paši savu glābēju, Mesiju, kurš 100 gadu. Pravieši, Dieva kalpi bija teikuši, ka jūs iesiet bojā, jums vajag glābēju. Tāpēc mēs viņu saucam par glābēju. Viņi neatpazina. Ok, bet jūs viņu pazīsiet, bet jūs viņu pazīsiet, jo viņš paliks pie jums un būs jūsos. Jums kam? Pie kā? Pie jums, kas atpazīst Jēzu. Forši. Apostļu darbi 2:4. Un visi tika piepildīti ar svēto garu un sāka runāt citās valodās. Tā gars viņiem deva izteikties. Jeb mēlis. Ir dažādas formas. Mēs, kas ilgāk kristietībā esam, mēs Bībeles skolās parasti to mācāmies. Ka mēs varam runāt lūkšanā, runāt mēlis. Un šī runāšana mēlēs, tas ir tas, kā draudzē vajadzētu skanēt īstenībā. Nekautrējieties par to. Ja jūs esiet svētajā garā, nekautrējieties par to. Ja es saku, lūdziet svētajā garā, tad lūdziet svētajā garā, bet nekautrējieties. Nebaidieties. Ja? Bet tā lūkšana var būt dažāda. Bieži vien, piemēram, mēs redzam, ka nonāca svētais gars. Tas spēks bija tik liels, ka tie cilvēki izskatījās kā piedzēršies no salda vīna, es bieži vien par to runāju. Un arī es citreiz izskatos, un es nevaru parunāt, bet man Dievs tik ļoti piepilda. Bet man ir jāsaņemās, lai es varētu ar jums runāt. Šodien nav tas gadījums. To, ko es gribēju teikt, ka spēks, Dieva spēks, viņš var tā tevi sist, un tā sist apkārtējos labā nozīmē. Ka viss var būt gar zemi, var notikt dziedināšanas, var notikt atbrīvošanas, un jūs variet sākt sludināt citā valodā, kuru jūs nesaprotat, ko jūs sakat. Bet tie cilvēki, kas no citām zemēm, viņi sāk saprast, ko jūs runājat. Tā ir viena no svētā gara dāvanām. Tas ir forši. Tas ir jūsu ekipējums. Garīgais ekipējums. Un tas ir tikai mazākais. Izlaidīsim. Apostļu 2. Un viss saka, jā, romiešiem 8:9, bet jūs neesat miesā, bet garā. Ja tikai Dieva gars dzīvo jūsos, bet ja jūsos nav, bet ja kāds nav Kristus garā, tas nav viņā. Tūkojums dīvains. Bet jā, romiešiem saka, ka jūs neesiet miesā vairs, jūs neesiet pasaulē, jūs esiet citur. Tāpēc, ka mēs zinām, ka grēks ir uzvarēts. Bum! Vecā derība ir piepildīta. Miesas sistēma, miesisks kristietis. Miesisks kristietis. Kas tas tāds ir? Tas ir cilvēks, kurš nāk uz čorču un domā, ka viņi visi kārtībā. Tas nav slikti. Tad viņš sāk mācīt cits cilvēks, un viņš kalpo burtam. Un sāk nosodīt cits cilvēks. Vai teikt, ka tev neesi pareizi, tev jādara šitā, tev jādara tā. Un piespiež citus cilvēkus rīkoties pēc viņa prāta. Manipulē. Cilvēks, kurš grib paaugstināties. Cilvēks, piemēram, kurš ir izmācījies kādu likumu un spiež otru nost ar šo likumu. Atkal. Miesīga kristietība. Tālāk. Emocionāli miesīga kristietība. Dvēseliska kristietība, kā es minēju iepriekš. Tu būsi jauns cilvēks. Tu redzēsi dziļāk. Tu redzēsi tālāk, jo tu esi svētajā garā. Tava dāvana strādās. Situācijā, kas nebūs skaidra, tu redzēsi, kad ir manipulācija. Emocionāla manipulācija. Bet tu tā kā nepietiks spēka rīkoties. Un tajā brīdī, kad tu sāc just, ka kaut kas nav riktīgi šajā lietā, tu paņem malā un pasaki, svētais gars, man vajag tavu iejaukšanos. Tagad, šī situācijā, man ir vajadzīgs skaidrs gājiens, lai es pilnīgi skaidri, un būs, kad tu runāsi neērtas lietas, tu teiksi kaut ko pilnīgi pretēji, ko varbūt tas cilvēks negribēs dzirdēt. Bet tā ir patiesība, ja tas saskana
ar žēlastības vēsti. Tiklīdz tu paņemsi apusi griezīgu zobenu, jo tu domās, ka tas ir ierocis, tā vairs nebūs žēlastības vēsts. Es atvainojos. Forši, labā vēsts ir super lieta, un viņa ir ļoti atsvaidzinoša. Refreshing. Jo tavs mērķis ir būt svētajai garam, lai tu vari stāties pretī miesai, vidējam tādam daļējam evaņģēlijam, biškuciņ tādam atšķaidītam ķīselim, biškuciņ tādai nesaprotamai Dieva gaismai, biškuciņ tādai klusai lūkšanai, jo izdevīgi, ja tu esi nomināls, izdevīgi, ja tu esi vienkārši tādā ēniņā. Un vēl, ja tu jūties vainīgs, ir vēl labāk. Ienaidniekam, ne tev. Tu esi pilnībā bez ieročiem tajā brīdī. Tā kā es aicinu tev nostāties. Es aicinu tev kristīties svētajā garā. Ezekielis 3.6. Es došu jums jaunu sirdi, viņš saka, jau tāda vecā derība. Lūk tev žēlastība. Ir vēl pacietība, draugi. Ir rekur, Ezekielis. Vecā derība, žēlastības vēsts. Es došu jums jaunu sirdi. Forši. Jā, foršās rakstīvietas. Nu, ir foršās rakstīvietas. Ir vecā derībā foršās rakstīvietas. Saklausiet. Es došu jums jaunu sirdi. Un, skaties, tagad nākotnē mēs jau esam šeit, atpakaļ pagātnē. Viņš saka, es jums došu jaunu garu. Citu garu. To bišķi vecā derībā bija cits gars, un tagad ir kaut kāds cits gars. O ko nu? Tad nevis nāves garu. Ziniet, es galvu kopā bišķiņ, lai jums tie, kas zina tās raksturvietas, ka vēl kaut nevis nāves, atriebības, tur uzvaras tur, bet jaunu garu, kas ir tas pats gars, kurš augšām cēla Kristu Jēzu no miroņiem, jā, viņš nedēļ jums tāda verdzības, baiļu garu, bet dzīvības garu, verdzības domāšana, verdzība Ēģiptē. Viņi zināja konstrukciju, ka tu vari kļūt par ārnu, jā. Lūk, Ezekielis saka, jaunu garu. Hop, mēs esam šodien jaunajā derībā un mums ir jauns gars. Mēs esam pēc fakta jau šeit. Es noņemšu akmeni no jūsu miesas un došu jums gaļas, piedodiet, sirdi. Miesas sirdi rakstīts īstenībā. Un te ir labs. Un es došu jums savu garu, lai jūs staigātu pēc manām pavēlēm un pildītu manas tiesas. Tagad mēs ko? Izlasot šito, mēs atceramies, mums ir pavēles, tomēr, žēlastības vēsts un pavēles. Un mūsu tiesas, taisnība, patiesība. Skaties, Jēzus saka, tie, kas paliks manī, kas klausīs manus vārdus, kas ir citā vietā bausli manējo. Ko tas nozīmē? No tulkojuma, no grieķu valoda, ka mēs lasām jaunā derībā, mēs redzam nevis baušus, bet manu mācību. Ka mēs runājam par kristību, viņš runā manu mācību. Tie, kas paliks manā mācībā, Jēzus saka, nevis brutāli vienkārši tu aizies nokristies, jā, tur rokas kaut tās vicinos. Nevis brutāli tu vienkārši nokristies, bet tu brutāli paņem iegrimsti Jēzus mācībā. Un tas ir par ko iet runa. Kas ir dubļos līdz ausīm bijis? Es ir bijuši dubļos, mālā, dubļos. Nu, totāls sajūta. Tā nav duša. Tā vienkārši tu esi līdz ausīm dubļos. Un tas ir tas, par ko Jēzus runā. Tikai viņš runā vēl dziļāk. Viņš saka, lai mans gars ir tevī. Viņš tikai tev radiācija, tikai caursidē. Jauna dzīve, jauns cilvēks, jauns radījums. Viņš saka, viss vecais ir pagājis un viss ir tapis jauns, jauna dzīve. Iespolē, pilnīgi citā virzienā. Bum! Viss vecais varbūt skries tev pakaļ. Ok. Viņš jau tā jau notiek, tāpēc, ka tev ir tradīcija 1. Tev ir pieredums 2, tavam ķermenim ir ķīmija 3, tev ir attiecīgs vecums un audzināšana. Vīri pielec, jums ir audzināšana, jums ir attiecīgs vecums, jūs cīnīties ar savu testosteronu līmeni ikdienā. Ok, ko tad lai saka jaunieši? Viņi vēl nezin, ko nozīmē cīnīties. Viņi jau vienkārši ir turbo. Ok? Tas ir maza niansīte, kas mums ir jāsaprot. Un ja jūs sapratīsiet, kur ir Kristus, mums ir uzvara. Mēs viņā, viņš mūsos, mēs paliekam Jēzus mācībā. Jēzus mācība nav par ļaunu tēvu.
Jēzus mācība ir par labu Dievu, par labu Tēvu. Tas, ko viņš mums prasa. Un tie ir viņa bauši. Nejauciet ar 10 baušiem. Nejauciet, tā nav viņa mācība. Tas bija viņa izaicinājums. Tas bija viņa treniņš priekš farizējiem. Vēl nebija krusts bijis. Viņš prasa daudz vairāk no mums. Jēzus prasa no mums vairāk kā 10 bauši. Vairāk kā 613 bauši. Jēzus no mums prasa to, ko mēs nekad nevarēsim izdarīt. Bez viņa. Tas ir daudz vairāk, ko viņš prasa. Tāpēc viņš prasa visu to trakāko, kas mums bieži cilvēkiem ir grūti. Viņš saka, atzīsti mani. Atzīsti mani. Es esmu visur. Es esmu tur priekšā, es esmu tur aizmugurē, tu tur pa kreisi, es esmu tev priekšā. Jēzus prasa no tevis vistrakāko. Atdod iekrīti viņa rokās. Vienkārši iekrīti viņa rokās. Vienkārši noliec savu lepnumu malā un ieej viņā. Ļauj tam notikt. Punkts. Tava dzīve no tā mainīsies. Ne jau glābšana. Glābšanā viņš ir perfekts. Viņš ir speciālists. Glābšanu viņš ir pabeidzis. Bet viņš grib tavu dzīvi mainīt. Labā nozīmē. Tavu dzīvi. Viņš grābi tevi. Nāc ārā, es tevi ņemu. Tu esi mans. Viss tas ir mans. Jēzus mums saka. Nedēļas. Ok? Tas ir cits mindset. Un Jēkabs 4.5, viņš saka, vai jūs domājiet, kad vārds ir tukšs, tā kā tukša skaņa, kas saka, ka Dievs augst pēc gara, kas viņam piederētos. Tā kā, ka Dievam vajadzīgs ir viņa gars. Nav tā. Bet viņš dod lielāku žēlastību. Tādēļ viņš saka, ka Dievs pretstāv lepniem. Viņš ultrē. Dievs pretstāv lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. Žēlastību pieder mums. Tā ir mūsu dzīve. Halleluja. Kā jūs jūtaties? Man liekas, ka jums miedziņš jau uznāca. Ok, labi. Es īsi gribu aizlūgt par tiem, kas skatās šodien šo te tiešraidi. Un mēs slēgsimies ārā, un šo te video tu redzēsi mūsu YouTube kanālā saīsinātā veidā. Salikt pa topikiem. Paldies Noelam un Līzai par šo darbu, ko viņi veic. Arī seko mūsu Instagram kanālām. Un mēs ar draudzi aizlūksim tagad par tevi, jo es zinu, ka jūs man rakstījāt privāti, un es zinu, kādas ir problēmas cilvēkiem un kuras vajag atrisināt. Tāpēc mēs vienkārši ņemot to vērā, gan lūdzam par tavu veselību, gan lūdzam par tavu cukuru līmeni asinīs, mēs lūdzam gan par tavu fizisko stāvokli, mēs lūdzam, lai tu uz šejieni vari nonākt, lai rodās situācija, ka tu vari atbraukt uz Rīgu, atbraukt uz artilērijas ielu. Mēs lūdzam par to, lai tavu finansiālā situācija mainās. Un mēs arī tagad šī brīdī atbrīvojam Dievu spēku, Dievu klābūtni. Tavā telpā, tavā vietā, tavā dzīvoklī, tavā mašīnā, tavā birojā. Un tu esi vesela, tu esi vesels Jēzus vārdā. Tu esi svētīts, tu esi Dievu mīlēts, tu esi Dievu pieņemts un kvalificēts Jēzu Kristu. Un mēs atbrīvojam kā draudze, kā Dieva bērni, visi mēs kopā. Tavā dzīvē svētība. Ar tevi visi kārtībā. Dievs mainīs situāciju pārdabiski, Jēzus vārdā. Situācija mainās, un tie cilvēki, kas patiesībā tevi nospiež, kas tevi aplenc, viņi pametīs tavu teritoriju, jo tur ir Dievs. Paldies, Jēzus Kristus vārdā, es svētīts, svētītā un čau. Amen, halleluja.